Bērnu un jauniešu centrs Jaunība ir interešu izglītības iestāde Daugavpilī, kas bērniem un jauniešiem piedāvā attīstīt savas radošās prasmes un saturīgi pavadīt savu brīvo laiku. Jau 30 gadus te strādā Anna Skrobova, kura vada mezglošanas pulciņu. Kružok organizovan 1980. Pulciņš dibināts 1989. Gadā un šogad mēs atzīmējam 30 gadu jubileju. Ja mēs darbojamies tik ilgi, tad ceru, ka bērni tomēr to novērtē. Tas redzams arī viņu darbos. Ļoti priecē tas, ka ir bērni, par kuriem var teikt, ka viņi pārspējuši savu skolotāju. Par godu pulciņa 30 gadu jubilejai izveidota izstāde, ko var apskatīt ik viens pilsētas iedzīvotājs. Pašlaik izstāde noformēta centra logos, tāpēc ik viens to var redzēt pastaigājoties pa Tautas ielu. Tie galvenokārt ir vecākās grupas meiteņu darbi, ir arī meiteņu darbi, kuras ar mezglošanu nodarbojas pirmo gadu. Diemžēl mums nav iespējas izstādīt visus darbus. Kopš mezglošanas tehnikas rašanās tās popularitāte ir bijusi mainīga. Izrādās, ka šīs rokdarbu veids savulaik uzskatīts par maģisku mākslas veidu, jo pats mezglis ir mitoloģisks simbols. Darbi ir daudzveidīgi, sākot no maziem plakaniem darbiņiem, līdz pat kleitām un citiem apģērbiem, arī krāsaini attēli. Pati pulciņa vadītāja periodiski atklāj šo tehniku no jauna līdz ar saviem skolēniem, jo jaunieši nāk ar savām idejām un skolotājai ikdienu nākas meklēt informāciju, kā veidot neparastas lietas, piemēram apavus. Mezglošanas pulciņa dalībnieces Anna Skrobovas vadībā veido arī neparastas apģērbu kolekcijas, ar kurām piedalās dažādās skatēs un konkursos, kā arī gūst labus panākumus. Viena no apģērbu kolekcijām maijā būs apskatāma arī Latgales centrālajā bibliotēkā. Gunta Ločmele, Aleksandrs Fedotovs, Daudkom televīzija.